Rolls-Royce. Kas jums nāk prātā, izdzirdot šo nosaukumu? Es nesen izlasīju, ka 1912. gada Rolls-Royce Silver Ghost spēkrats Lielbritānijā izsolīts par 4,7 miljoniem sterliņu mārciņu, tādējādi kļūstot par visdārgāko Rolls-Royce vēsturē. Jā, lai tērētu šādu summu gan spēkratam, gan tā firmai jābūt ar kārtīgām saknēm. Parakņājoties vēstures lapas pusēs, var atrast. Uzņēmuma Rolls-Royce pamati tika ielikti 1904. gada maijā, kad Čārls Stjuarts Rolls ieradās uz tikšanos ar Frederiku Henriju Roysu, apskatīt izslavēto braucamo. Sākumā gan Rolls bija skeptisks, taču pēc izbraukšanas ar Roysa vāģi viņš pat esot sacījis: esmu atradis izcilāko inženieri pasaulē. Rolls-Royce motorkāra starptautiskā debija notika Parīzē jau tā paša gada decembrī, kad tika prezentētas divas automašīnas. 3 gadus vēlāk tirdzniecībā parādījās Rolls-Royce Silver Ghost. Šim auto bija raksturīga klusa darbība un līgana gaita, taču labākā īpašība – izturība, ko apliecināja Čārlza Stjuarta Rollsa paziņa, kas ar šo auto praktiski bez apstājas bija nobraucis vairāk kā 23 000 kilometru. Pieprasījums pēc šiem spēkratiem bija liels, un vīriem nācās taisīt rūpnīcu. Tātad, pirmās Rolls-Royce mašīnas tika būvētas pirms vairāk kā 100 gadiem, un daudzas ir saglabājušās pat mūsdienās. Tieši šī iemesla dēļ jāslavē restaurētāji un tie, kas jau tad saprata šo braucamo nozīmi nākotnē. Pasaulē senākais Rolls-Royce automobīļu klubs izveidots 1949. gadā. Tā dibinātāji vairāki Rolls-Royce spēkratu īpašnieki, kuru mērķis bija saglabāt senos braucamos, kas izgatavoti pirms 1940. gada. Arī kluba nosaukums 20 Ghost Club aizgūts no Rolls-Royce automobīļiem, proti leģendārā 40, 50 zirgspēku un 20 zirgspēku Silver Ghost modeļiem. At that time, a lot of the old Rolls-Royces were being destroyed after the Second World War. And a group of people came together to protect these cars. And now each one is owned by individuals, so privately owned, but we like to drive them. We don't like them to just sit in museums. We like to drive them all around the world. Šogad senākais Rolls-Royce klubs apceļo Skandināviju un Baltijas valstis. Gan jau pamanījāt elegantos spēkratus Rīgā Rātslaukumā vai ceļā uz motoru muzeju. Kamēr interesanti pētīja un mēģināja pieskarties Rolls-Royciem, kluba biedri no iekšpuses aplūkoja motorizētāko ēku Latvijā. Vai jūs zinājāt, ka starp daudziem automobīļiem šeit ir tikai viens Rolls-Royce, pie tam sasistā veidā? Toties slavens, jo avārijā to sadauzīja tā laika Padomju Savienības komunistiskās partijas ģenerālsekretārs Leonīds Brežņevs. Bet kā jums šķiet, kas senākā Rolls-Royce kluba biedru sajūsmināja visvairāk? Rīgas motoru muzeja fasāde. Tā ir kā Rolls-Royce radiators. Rīgas motoru muzejs tika uzbūvēts un atklāts 1989. gadā, un arī viss sagatavošanās posms norisinājās vēl padomu laikā. Līdz ar to bija diezgan grūti atklāti reklamēt, popularizēt kaut kādas rietumu vērtības, rietumu ekscelences. Un tāpēc tajā laikā būvnieki mēģināja kaut kādā veidā simboliski to parādīt šajā ēkā. Un parādīt to, ka tiešām gan tie eksponāti, kas muzejā tiks izstādīti, izrādīti un tiešām savākt labākie eksponāti, ka arī šī ēka simbolizēs šo ekscelenci, ja, un tāpēc arī šāda šī ieejas fasāde tika izvēlēta tajā laikā. Tas, ka izvēlēts tieši šāds simbols, nav nejaušība. Rolls-Royce joprojām tiek uzskatīts par pasaules automobīļu augstāko kvalitātes, vērtības un prestiža etalonu. Henry Royce was a very fine automotive engineer, and he built things to last, built things very strong. So the chassis, the shock absorbers, the springs, they're all very, very strong. And originally the cars were built for markets like Australia and South Africa and Kenya, where the roads were very bad, so potholes and so on. And these cars are very strong, they last, and they stand for ultimate quality. And that's why in England you have this expression, the Rolls-Royce of something is the best that you can possibly buy.
Izklausās, ka šādi Rolls-Royce būtu atbilstošākie braucamie pa Latvijas ceļiem. Taču sakiet, ko gribat. Senie spēkrati nav tik komfortabli kā mūsdienu automašīnas. Tagad tu iesēdies braucamajā, ieliec atslēgu aizdedzē, pagriez un brauc. Sajūgs, gāze, bremze, vēl vieglāk, ja automātiskā ātrumkārba. Ar vecu dzelzgabalu tik gludi noteikti nav. You could almost drive a new car with one hand. But with these cars, it's complicated to start them in the first place. And then it's also a bit complicated to drive. You have to pay attention. In my car, we only have brakes on the back, and so you can't go too fast. And you've also got to leave a big gap between your car and the one in front. Because if the one in front stops quickly, you might find yourself going into the back of it. And that wouldn't be very nice. Loģiski. Mūsdienās automašīnas ir ērtākas un vieglāk lietojamas. Bet vai izturīgāks par šiem senajiem Rolls-Royciem? Spriediet paši. Viennozīmīgi ir tas, ka ar šādu spēkratu braukt ir kaifs. Varbūt tieši tāpēc uz Rolls-Royce automobīļu motoru pārsaga uzstādītā statuētas nosaukums ir Ekstāzes dieviete.